kādreiz Leo sauc par mazo mākslas rūķu, un man liekas, ka Pauļuks kādreiz viņu nesa piču faunā vārds, ko tā pa ielām ejot tur vai tā. Bet nu, no otras puses varētu šodien jau teikt, paskatoties uz visiem tiem darbiem, ka Leo bija arī mākslas milzes, jo ļoti daudzi gan viņu portreti, te jau ir daži ļoti skaisti portreti, mūžu beigās viņam arī bija tāds skaists ainavs. Dažādi periodi bija viņa mākslā, vārdsakot, bet katrā ziņā viņš bija viens no tiem pirmiem, kas novērsās no tāda tradicionāla peredvižņiciska realisma mākslā, ko gribēja daži mākslas akadēmijas tie, pasniedzēji iedvest un pievērsās tādam modernākam mākslas virzienam, sevišķi sekojot varbūt Pauļuka idejām. Viņš tēvu gleznoja pēc tēva nāves, bet atceroties, bet portretiski ārkārtīgi līdzīgi. Vienu to tēva glēzni, to pamat glēzni, to viņš mums uzdāvināja kā kāzu dāvanu mums laimu. Tā, man liekas, bija ļoti skaista. Pirms operācijas tāds mirklis, kur viņš sēž, pārdomā, nu, kāda būs tā stratēģija, lai glābtu cilvēku dzīvību. Bet otrs, tā bija liela formāta glēzni. Tas bija kultūras vai kas, kā bija mākslas fonda, varbūt, vai kā pasūtījums, kas tagad atrodas Medicīnas vēstures muzejā piemiņas istabā. Gleznoja, jā, labi uzgleznoja, 63. Gadā. Un ne tikai uzgleznoja, bet veselībā publicēja rakstu, tādu komentāru. Tā kā atmiņas no vienas puses, bet no otras puses, ziniet, arī tāds pārdoms par ārsta būtību. Tas arī viņa raksturo zināmā mērā, jo viņam bija arī neapšaubams literārs talants. Bieži es nācu arī pie viņa slimnīcā, viņš gulēja tēva nodeļā, tur vārdu sakot, ārstējās, un tad es pat atceros, mēs tur kaut kur koridoros rakstījām viņa pirmās runas mākslinieku savienības kongresā. Viņš bija jauno mākslinieku tā kā pārstāvs, es pat nezinu, vai viņš bija biedrs toreiz, vai viņš nebija biedrs, bet viņš gribēja iedvest pilnīgi jaunu dzīvi. Tas jau bija mazliet vēlāk, tas bija kādā 55. Gadā, tas bija atkušņa laikā, tad, kad varēja kaut ko sākt runāt. Viņš bija ļoti sabiedrisks, viņš pulcēja ap sevi cilvēkus, un tur bija gan tie muzikanti, gan balerīnas bija, gan skaistas sievietes bija, un mākslinieki bija, vai viņš tur turēja līdz, vai neturēja līdz, tas jau nebija svarīgi, bet katrā ziņā viņš mudināja, un tad, un mamma tā kā aprūpēja un apglāstīja, un tie mākslinieki jau lielāko ties, kas bija Leo draugi, tie bija tādi nu, ģimenē pamesti, bet viņi zupīt uztaisīja kaut ko, ar kaut ko tur uzcienāja, ko tur varēja, viņi bija laba, ļoti arī virēja tādā ziņā, teiksim, kulinārijas taisītāji, cik nu tajos laikos bija, jo tas būtībā bija 40. Gadu beigas, 50. Gadu sākuma, kad cilvēki jau turīgi nebija. Malēniešiem piedēvē to naivismu drusku malienas cilvēkiem un arī tādu, nu varētu, radošu garu, radošu izdomu. Arī izrunā mazliet tādas īpatnības, bet arī citādā ziņā, nu Leo arī, mazliet viņam tas malēniskais skanēja, jo mamma viņam runāja tā stipru malēniski. Vārdsakot, man tā malēniskā izloksme ļoti labi patīk.